Tātad ir atvērts vaļā šāds te dokumentiņš, un tā būtība ir sekojoša. Mums ir izveidota tabula, tabula ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 tabiņas, 6 kolonnas, nu un ir kaut kādi ieraksti, ja? Tad kas šeit ir uzrakstīts? Numurs pēc kārtas. Nu, tāds standarta variants, dalībnieku vārds, uzvārds, beigšanas datums, apliecības numurs un kaut kāda sasnieguma procentos komunikācijā un dizainā. Tas, kā te ir noformēts, tas šajā gadījumā pilnīgi nav svarīgi. Šī ir vienkārši tabula, pirms tabulas nav nekādas atstāpes uztaisītas, pēc tabulas arī, nu, kaut kas tur varbūt kaut kāda centeriņš ir bijis, bet, nu, tas principā nav būtiski. Tātad faktiski ir vienkārši plika tabula. Un kāds ir mūsu uzdevums? Mūsu uzdevums ir uztaisīt visiem šiem cilvēkiem apliecības. Tad kāds būtu standarta variants? Standarta variants, ko cilvēks dara, parasti ir tā. Uztais apliecību, uztais atsevišķi tātad dokumentu ar apliecību un attiecīgi pēc tam ņem kopē Aleksandrs Rākins, beigšanas datums, apliecības, nu visu iekopē iekšā, izdruka ārā, atkal ņem to pašu apliecību, atkal pa jaunam iekopē iekšā, izdruka ārā un tā tālāk. Tas viss ir jauki un tas viss ir normāli patiesībā, nu, bet tas ir normāli tikai līdz tam brīdim, kamēr mums ir kādi 14 cilvēki, ja? Pat ar 14 visu šo te, kamēr sakopēt, būs diezgan ilgs pasākums. Nu, piemēram, iedomāsimies situāciju, ja mēs katram veltītu vienu minūti, nu, nerunājot to, kā apliecību jāuztais, tas būtu cits stāsts. Nu, varbūt kādu minūti varētu. Iezīmējam, nokopējam. Iemetam, pārslēdzamies uz apliecību, ieliekam iekšā, atkal pārslēdzamies atpakaļ. Nu, varbūt, ka pa minūtu nesanāks, bet nu, varbūt, ka arī izdodas, ja tā baigi fiksi strādā. Vienīgā problēma būs, ka ar noformējumu, jo ja mums, teiksim, māc uzvārds, visdrīzāk apliecībā būs lielākiem, skaistākiem burtiem. Šeit viņš ir ielikts nu, tādiem burtiem, kādiem viņš tur ir. Tātad katru vajadzēs vai nu pārformatēt, vai nu būs jākopē iekšā bez noformējuma un tad jānoformē. Nu, ja ļoti ātri strādā, minūtē varētu šādu paspēt. Bet ja mēs skatāmies, ka tie ir 14 cilvēki, tad ir 14 minūtes. Ok, nu, kas nav it kā dzīvē nekas traģiski, ka 14 minūtes mēs pie tā strādājam. Bet iedomājamies situāciju, ka ir, es nezinu, LMT, Tele2, kur ir rēķini jāizsūt, teiksim, 100 tūkstošu klientiem. Nu, tad tās būtu 100 tūkstošu minūtes, ja? Tad mēs varētu sarēķināt 100 tūkstoši. Tas būtu baigi Nu, lūk, piemēram, tas būtu baigi daudz darba vietas jaunas. Jeb arī, ja mums ir tik cilvēki, cik mums ir, tad var sarēķināt, vai tās 100 tūkstoši minūtes ir iespējams, un turpār viņiem nav 100 tūkstoši, viņiem ir vairāk, viņiem vai pat nav kaut kas pie miljonu klientu. Tad 100 tūkstoši minūtes vai vispār var paspēt uztaisīt rēķinus, līdz nākamais rēķins jau jāsūt, vai ne? Var sanākt tā, ka vienkārši fiziski nav iespējams paspēt. Tātad šeit mums tiešām nāk palīgā citi risinājumi. Protams, ka viņi nedara to Wordā. Nu, skaidrs, viņiem citas sistēmas, savādāk tas viss tiek uzskaitīts vēl automātiskāk. Bet tas, ko es piedāvāju, tātad ir izmantot Wordā mail merge vai pasta pludināšanu un pamat doma pasta pludināšanai, un tas ir arī citās programmās tā realizēts, ja mums ir kontaktu, nu, kontakti cilvēku adreses, tad mēs varam izdrukāt viņiem nu, šīs te lapiņas, ko uzlīmēt uz konvertiem, nu, konkrētam cilvēkam uz viņu adresi nosūtīt. Ja, teiksim, ja mēs redzam kādu vēstuli, ka parādās ar mūsu uzrunu, tad šādus risinājumus var izpildīt ar šo te funkciju, bet pamatā, kā jau es teicu, tas ir mailmerge, un mailmerge tāpēc arī ir šis te pasta indeks, pasta adreses, ko it kā ņem par pamatu, un tāpēc tas arī saucās mailmerge. Bet Wordā šis te risinājums ir mazliet universālāks, tur nav obligāti tikai vienīgi kaut kādus tur zip kodus un pilsētas un tam līdzīgi, bet mēs varam izmantot jebkuru tabulu. Nu, kā tas ir, piemēram, manā gadījumā, lūk, šeit ir tātad dalībnieku vārds uzvārds, apliecības, izsniegšanas datums, numurs un tā tālāk, ko viņš ir sasniedzis. Šo te par pamatu paņemot, mēs varam uztaisīt sekojošu variantu. Mēs paņemam, uztaisam apliecību, tad apliecībā mēs pasakam, kurā vietā mēs gribam redzēt cilvēka vārdu uz vārdu, kurā vietā mēs gribam redzēt beigšanas datumu, kurā vietā apliecības numuru. Ja mēs neko negribam, mēs varam arī citus nelikt pat laukus. B
Bet, nu, teiksim, mūsu gadījumā loģiski būs kaut kāda komunikācijas sasnieguma un dizaina kāda ir sasniegumi. Un dators pats uztais katram savu apliecību. Līdz ar to, ja mēs vienreiz ieguldījām darbu, tad nākamajā reizē mums jau ir nu, patiesībā viens, divi pūku klikšķi un mums ir gatavs. Nu, tātad šāds te interesants risinājums, ko mēs varam izmantot. Kad tas būtu reāli izmantojums? Nu, protams, ka ja mums ir jāuztais visa šī te datu bāze no nulas, tad nav jēga, tad ar roku var ātrāk uztaisīt katram apliecību. Bet ja mums ir šādi izejas dati, piemēram, mums cilvēki reģistrējas uz kādu konferenci. Tātad viņi reģistrējas, katrs uzraksta savu vārdu uzvārdu. Mēs katram gribam uztaisīt pateicību vai apliecinājumu, ka viņš tur ir bijis. Tad mums jau izejas dati būs. Šos te izejas datus mēs varam uztaisīt tā, lai mēlmērģā viņi darbojas. Un uztaisam šabloniņu un katram izdrukājam ārā. Ja mēs gribam kaut kādiem īpašiem cilvēkiem uztaisīt ielūgumus, un šie te īpašie cilvēki mums regulāri, nezinu, katru mēnesi, katru nedēļu un tā tālāk, ja? Tad arī mēs varam uztaisīt datu bāzi un attiecīgi viņiem uztaisīt šo te apliecību vai, nu, vienā, tas varbūt ielūgums un tā joprojām. Teiksim uzņēmumu. Uzņēmumos ir datu bāzes ar klientiem. Katru gadu mēs zinām, kad ir, tiek sūtīts, piemēram, kartiņas. Jā, okei, tagad daudz sūt uz e-pastu, bet daudz arī tiek drukāts un sūtīts reāli kartiņu formātā. Tātad mums ir klientu saraksts, mēs attiecīgi varam uztaisīt, paņemot šo te informāciju tā kā no datu bāzes un uztaisīt katram savu apsveikumu. Un ja mums kaut kas mainās, ja mums pienāk kāds klāt, ja mums kāds pazūd, mēs te droši viņu varam izdzēst un pašā finiša taisnē, kad mēs realizējam to apliecības veidošanu, vienkārši vajag pa jaunam viņu uztaisīt un nu, tur nekas sarežģīts nebūs, tas būs redzams. Tātad ideja skaidra, piemēram, ja mums ir apliecības, ielūgumi, diplomi, atestāti un tā tālāk un tā joprojām. Viss, kas mums ir vajadzīgs, to mēs varam šādā veidā realizēt. Tad pamatā man šeit ir tabuliņa. Kā jau teicu, tabulā var būt jebkas, tas var būt vārdu uzvārdi un beigšanas datumi. Tie var būt mīļākie zvēri un nu, pilnīgi vienalga, kas tas tāds ir. Galvenais, ka tie ir tabulā salikti dati. Un jāatcerās, būtu labi taisīt, ka pirmā rindiņa ir ar nosaukumiem. Teorētiski var arī bez, bet praktiski tas radīs pēc tam problēmas. Tātad pirmā ir rindiņa ar nosaukumiem, un šie te nosaukumi arī tiks izmantoti tādī pasta pludināšanā un šie te kolonu nosaukumi tur figurēs. Ok, tātad skaidrs. Pirmais fails man ir izejas dati, ja, mana datu bāze, teiksim tā. Tagad, ko es daru? Es izveidošu pašu apliecību. Nu, tātad man būs apliecība. Te apakšā man būs kaut kāds numurs. Teiksim, kas mums būs? Tālāk mums būs vārds uzvārds, ja? Es ierakstīšu, kā mēs ierakstīsim? Varbūt ierakstīsim tā. Vārds uzvārds. Izdota tur un tad. Teiksim, Rīgā, un tad, teiksim, tur kaut kāds direktors parakstīsies. Nu, protams, šito visu tagad vajadzētu skaisti noformēt, es tur īpaši neiespringšu uz noformēšanu, to mēs visi varam jebkurā brīdī arī paši izdarīt. Nu, tātad apliecība, šeit mums būs numurs, tā, te man būs augšā vārds uzvārds, un attiecīgi, viņa vārds uzvārds tā cilvēka. Šito mēs nocentrēsim. Te būs kur izdošanas datums, ja? Un te mums būs direktors. Pagaidām es atstāšu viņu šādu, un tad skatīsimies tālāk. Tā, es viņu saglabāšu, es šo te dokumentu saglabāšu, un tas man būs apliecība. Ah, nu lai arī paliek, labi, apliecība. Bet jāatcerās, ka šis tagad ir otrais dokuments. Pirmais mums bija datu bāze, otrais mums ir apliecības, nu tā kā šabloniņš. Un šim te šabloniņam tagad mēs mēģināsim saslēgt kopā šo šablonu ar to datu bāzi, to tabuliņu patiesībā. Ja? Tad kas man ir jādara? Mailings.
Un šeit man ir start mail merge. Mailing start mail merge. Tad ir variants, ka tur var uzreiz pats pa saviem, kā sakās, izvēlēties, ko un kā darīt, bet pirmajā reizē un iesācējām es noteikti ieteikt step by step mail merge wizard, tas ir tātad vednis soli pa solim no realizēt šo te visu. Burvis, jā, burvis tik tiešām. Tātad, pirmais jautājums, ja? Redz, te var redzēt, ir pirmais solis no sešiem soļiem, būs jāaiziet cauri sešiem soļiem, ja? Kamēr mēs uzbursim savu vēlumu. Tad pirmais, ko viņš man prasa, vai tā būs vēstule, vai tas būs e-pasts, konverti un tā tālāk. Nu, tā mums būs vēstule. Mēs izveidosim katram savu apliecību. Nu, tas skaitās letters šajā gadījumā. Tāpēc pirmajā solī es nedaru neko, jo viņš jau man pareizo ir izvēlējies. Pārēju uz otro soli. Vai mēs gribam par pamatu izmantot jau šo dokumentu, kurā es esmu? Jā, tieši tā. To es arī gribu darīt. Tāpēc es atkal nedaru neko, es neizvēlos neko un klikšķinu uz nākamo soli. Nākamais, ko viņš man jautā, vai, kur man ir tie no, adresāti, kur man ir tā datu bāze? Vai man viņa ir use an existing list, vai arī es no Outlook gribu paņemt kontaktus, vai no arī es gribu kaut kādus tur jaunu listi taisīt? Un šī brīdī ir jāatcerās, ka man jau bija tā tabuļa, vai ne? Nu, tāpēc man patiesībā var teikt, ka es eju tālāk, bet viņš man tā kā šo browse nostrādās. Jo es saku, ka es gribu izmantot jau eksistējošu sarakstu, un spiežot uz nākamo, viņš man vienkārši prasīs tagad realizēt šo te soli, ja? Tad kur tad ir? Viņš dati. Dati pludināšana. Open. Un starp citu, varbūt ne tikai Word dokumenti, tur varbūt arī Excel un vēl kaut kādi citi formāti. Nu, tad ko viņš man šobrīd izdara? Viņš atver vaļā, viņš jau ir tik gudrs tagad, viņš atver vaļā un uzreiz jau saprot, par ko mēs te runājam, un viņš ir atradis sekojošu informāciju tajā manā dokumentā. Tā es mēģināšu uztaisīt tā, lai es visu redzu. Tomēr visu mēs neredzēsim. Ok, tātad, no kurienes viņš ņem? Te re, kur ir tabuliņas visi ierakstiņi, un te var redzēt, ka re, kur viņš augšā izveido, kā tie ir tā kā tabuliņas pirmā rindiņa ir kļuvusi par tādu kā nu, nosaukumu, jā, tātad numurs tabiņš, dalībnieku vārds uzvārds tabiņš, beigšanas datums tabiņš un tā tālāk. Ko viņš mums šobrīd prasa? Viņš prasa, vai es gribu pilnīgi visus. Varbūt, ka es kādu negribu importēt iekšā, nu tad es varu izņemt ārā kādam ķeks. Nu, bet, protams, ka es gribu visiem. Nākamais viņš man piedāvā pat kaut kādā veidā, sakot, nu, kategorijas uztaisīt, sortēt, jā, kārtošanu pēc, nu, numuriem, pēc vārdiem, uzvārdiem, pēc beigšanas datumiem. Nu, tur ir dažādi risinājumi, kāpēc tas ir vajadzīgs, kā tas ir vajadzīgs, katrā gadījumā viņš to piedāvā. Nu, te vēl ir dažādas iespējas, mēs varam pat filtrēt vēl tos datus, kurus ieimportēt, kurus neieimportēt. Manā gadījumā tas viss ir lieki, man interesē, lai pilnīgi visi dati tiek likt iekšā. Tāpēc es spiežu OK. Un šobrīd tas ir izdarīts, bet pagaidām vēl nekas it kā nav redzams. Ja? Pārēju uz nākamo soli. Next, write your letter. Tātad doma ir sekojuši, es pārēju šo soli, un šajā solī es tagad vēl varu veidot šo te apliecību. Vēl varētu kaut kādu noformējumu tur strādāt pie noformējumu, vēl kaut ko, vēl kaut ko. Bet pats galvenais, ko es šajā solī tagad varu sākt darīt, tagad informāciju no tabulas es šeit varu sākt likt iekšā, jo viņš jau nezin, kurā vietā ielikt apliecības numuru, kurā vietā ielikt vārdu, uzvārdu un tā tālāk. Tad ko es šobrīd daru? Te ir parādījusies tagad tāda vairākas sadaļas, un šeit ir more items, jo tas, ko es lieku iekšā, nu, tās nav adreses. Tās nav adreses, vai ne? Tie bija vārdu uzvārdu. Tad es spiežu more items, un reku, viņš man rāda, ko tad viņš piedāvā. Viņš atrada, ka man ir tādi numuri, nu, bet numuri patiesībā tie nebija apliecības numuri, tas bija vienkārši numurs pēc kārtas. Dalībnieku vārds uzvārds, beigšanas datums, apliecības numurs, komunikācija un dizains. Tie bija tie sasniegumi. Tātad, šeit, kur ir numurs, kam man šeit ir jābūt? Šeit man būtu jābūt apliecības numuram. Tāpēc nospiežu insert, un te viņš ieliek apliecības numuru. Es pagaidām aiztaisīšu ciet, un pastīsimies, kas notiek. Šis gan rīz viss tās pēc programmēšanas. Patiesību sakot, šeit kaut kas no tā varētu pat teikt, ka parādās. Šeit parādās SQL valoda, tātad
datu bāžu valoda, bet viņa parādīsies nākamajā reizē, kad es attaisīšu vaļā šo te dokumentu, tad es parādīšu, kas tur tiek jautāts. Pagaidām es ieliku tikai vienu, pārslēdos uz nākamo soli, jo šeit ir Preview your letters. Un kas mums te nodēļ? Tātad man ir apliecība, numur un te ir numurs. Un te ir ko rādīts, es varu uz priekšu paiet, uz atpakaļ paiet, un arī patiesībā tas pats arī viss ir šeit jau redzams. Tātad arī šeit es varu pastaigāt. Ir redzams, ka mainās, un nevis mainās tikai nu, kaut kā pilnīgi besakarīgi, bet tā informācija tiek ņemta no tā dokumenta. Ja? Tad ir skaidrs, ka mēs esam jau ieslēguši šeit šo te apliecības numuriņu. Nu, es atgriezīšos atpakaļ iepriekšējā solī, un tad vēlreiz, kas tad tagad šobrīd ir jāsaprot, es te uzklikšināšu virsū, un viņš iezīmē tādu pelēku rāmīti uz teist. Tas ir normāli, jo šīs nav vienkārši ar roku ierakstīts kaut kas. Tā ir, nu varētu arī teikt kaut kas no tāds programmēšanas elementiem, tas ir tāds apgabals, kurš ir sasaistīts ar to otru dokumentu. Un te šobrīd ir jāsaprot arī viena būtiska lieta. Ja es to dokumentu izdzēsīšu, tad būs skumji, jo dators vairs nesapratīs, no kurienes ņemt informāciju. Un kas te vēl jāsaprot arī atstarpītēm, noformējumu visu pārēju, ja? Nu, teiksim, manā gadījumā šeit nav atstarpīt, nu, es iesitīšu atstarpīt, lai būtu smukāk. Ja man ir nepieciešams to apliecības numuru uztaisīt lielāku, man neviens neliedz viņu uztaisīt lielāku, ja? Vai, teiksim, trekenrakstā vai slīprakstā, nu, vienalga, kā tur ir vajadzīgs. Es pārslēdzos uz mailingu, ja? Tātad, ja ir nepieciešams, to droši var darīt. Preview results, ja? Es vienkārši nospiežu un es uzreiz redzu, kā tas izskatās. Es varu arī neklikšķināt ir šeit, nu, kā gribas. Tā, bet kas mums palika? Šeit vārdu uz vārdu vajag ielikt. Nav problēma. More items. Dalībnieku vārds uz vārds. Insert. Kas man nepatīk realizēts, es gribētu ieklikšķināt šeit un ielikt nākamo. Tur šeit un ielikt nākamo. Viņš man nepiedāvā tādu variantu. Tad kas ir jādara? Vai nu katreiz jāaiztais ciet un jāklikšķina tur, kur es gribu more items un likt iekšā? Vai arī, kā es vēl citreiz es darīju, es salieku iekšā visus, un tad es viņus pārnesu, jā. Tikai svarīgi ir pārnesot, nepārnest tikai daļu, bet pārnest visu šo te, jo pat ja mēs ar roku kaut ko mēģināsim pierakstīt, tas nestrādā, jā. Tātad šeit ar roku ierakstītais nedarbojas. Nu, pagaidām es uztaisīju kaut kādā ar prātiem, jo man te kaut kādu procentu parādās nesaprotam cilvēkam. Bet, kas attiecās uz visu pārējo, mēs redzam, apliecība tāda, tam izdota tad, tur, un šeit ir tie dati, jā. Nu, protams, šeit prasītos pierakstīt, kas tie ir pa datiem. Tad, nu, lūk, pirmajam būs šāda, otrajam būs šāda, un tā tālāk. Lūk, es varu iziet cauri visiem cilvēkiem, apskatīties, kāda, nu, tur katram būs šī tie apliecība. Ok, šos es izdziesīšu ārā, lai man nemaisās. Pieņemsim, ka es esmu pabeidzis šo darbiņu, vai ne? Es saglabāšu apliecību, viņš man neko neprasīs, jo es jau biju uztaisījis un saglabājis viņu ar nosaukumu apliecību. Tad es šobrīd es saglabāju tikai šo te veidlapu. Tātad man šobrīd jau ir divi dokumenti. Tabula, kur ir nu, izejas dati, un apliecība. Šie tie sapludinātā. Bet pats pēdējais ir complete the merge. Tātad... sestais solis no sešiem, un ko viņš mums tagad piedāvā? Mēs varētu drukāt uzreiz ārā. Es gan nekad neiesaku uzreiz drukāt ārā, jo man ir bijuši gadījumi, kad es sapludinu kopā, izeju cauri visam, un es redzu, ka vai nu man beigās ir kaut kādas tukšās lapas palikušas. Nu, piemēram, kolumniņā bija tukšumiņi. Vai nu es kaut ko noformējumā neesmu pareizi uztaisījis, un man sanāk, ka katrai apliecībai ir divas lapas puses. Nu, tur enteriņš kaut kur nospiedies pārāk. Vai, teiksim, kādam ir pārāk garš vārds uzvārds, un viņš pārlec pa vienu rindiņu, un rezultātā tur kaut kas nobīdās. Tāpēc es vienmēr iesaku Edit Individual Letters, un ko tas nozīmē? Viņš tagad mums prasīs, kurus mēs gribam sapludināt ierakstus. Nu, protams, ka es saku, ka visus gribu. Nospiežu all. Ok. Un tagad man tiek izveidoti man tiek izveidots jauns dokuments, tagad ir trešais dokuments, ja, kurā ir tik daudz lapas, cik man bija ieraksti manā tabuliņā. Lūk, tātad pirmais. 01 Aleksandrs Rākins, tas ir pirmais pirmā lapas puse. Braucam tālāk.
otrā lapas puse, 0,2, ja? Nu, tā tālāk uz priekšu, mēs varam redzēt šādā veidā 4., 5., 6., 7. Un tā tālāk un tā joprojām, līdz kamēr pats pēdējais mums ir 14., ja, visi cauri dokumenti, 14. Numurs, ja, kopumā tā ir 13. Lapas puse, vai nu tur kaut kas no numuriem nav kārtībā, vai nu kaut kā savādāk, nezinu kāpēc. Bet kādā gadījumā ir uztaisīts šāds dokuments, nu un šajā dokumentā, ja man ir nepieciešamība, es kādam varu ierakstīt vēl kaut kādu papildus informāciju, ja? Teiksim, Francisks, ja? Šitam es varu pierakstīt, citam es varu neko nerakstīt. Es varu izveidot kādam vēl kādu papildus tur noformējumu vai vēl kaut ko savādāk, ja man ir nepieciešams, jo šobrīd man ir tā iespēja. Un es viņu varu arī saglabāt, ja gribu. Tātad es uz darba virsmu saglabāšu kā melnmēģi rezultāts. Ja? Tātad es saglabāju šo te trešo dokumentu, mazliet viņi tā kā tas viss varbūt ka putrojās galvā, bet sanāk tā kā trīs beigās dokumenti. Šis trešais parasti būs tas, ko mēs vienkārši izdrukājam ārā. Lūk, es paņemu tagad uz apliecībām, sadrukātu šos te un viss un gatavs un cauri. Es domāju, ar šo te it kā skaidrības būtu un it kā nevajadzētu būt nekādām problēmām. Es visu aiztaisīšu ciet, saglabāšu, ja viņš man kaut ko jautās. Tā, pastīsimies, kas te man tajā tiem apliecības numuriem. Tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ā, nu jā, reku, 8. nav. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tāpēc 8. nav un tāpēc sanāca, ka 13, lai gan it kā numuri 14, 1 nav. Nu, lūk, un kāda mums ir tāda izmaiņa var rasties, mums pēkšņi parādās vēl kāds jauns. Nu, piemēram, mums šeit vajag to 8. apliecības numuru pielikt, ja? Tātad es tabulā ielieku jaunu rindiņu. Insert, rindiņu pirms vai pēc pilnīgi nav būtiski. Numurs, nu, es ielikšu, ka tas būs tas 8. Numurs. Kā mēs nosauksim? Jānis Vienalgs. Beigšanas datums mums ieliksim 03.03.2014. Numuru mēs viņam arī piešķirsim, bet piešķirsim 15. Neliksim tur pa vidu. Pieņemsim, ka komunikācijas viņš nokārtojas 99% un dizainu viņš nokārtoja uz 73%. Ja? Un, teiksim, Viktors Caits, viņam arī kaut ko pamainīsim, lai mēs redzam, vai kaut kas arī mainās. Tātad, nu, ko mēs varētu Caitsam pamainīt, izrādās, ka viņš dizainā ir nopelnījis vairāk 80%. Ja? Saglabāju datus, tātad šobrīd es esmu datus izmainījis. Es viņus aiztaisu ciet, man viņi nav vajadzīgi. Lai nejauc galvu. Bet ko es attaisīšu vaļā? Es attaisīšu to apliecību, ko mēs tur taisījām kopā. Nevis to gala rezultātu, bet to, ko mēs taisījām. Un šeit gan parādās jau nu, nosacīti programmēšana, šeit parādās SQL valodas sintaks. Jo ko viņš man šobrīd prasa? Viņš saka, ka viņš grib atvērt vaļā dokumentu, viņš vēlas to tabulu, jā, un ar sekojošu komandu, SQL, tā ir datu bāžu valoda, datu bāze ir sava valoda, kā viņi sazinās, un viena no šīm te ir SQL valoda, un šeit konkrēti šajā valodā patiesībā te ir ierakstīts kaut kas, te ir rakstīts select, zvaigznīti nozīmē all, tātad select all from un no turienes, tātad paņemt visu informāciju no turienes. Patiesībā šis ir ārkārtīgi būtisks jautājums, jo viņš man jautā paņemt vēlreiz visus jaunos datus no tās tabulas. Un tas ir tieši tas, kas man ir vajadzīgs, vai ne? Un tāpēc es, protams, saku, do you want to continue? Nu, protams, yes. Un šobrīd varbūt arī neizskatās, ka kaut kas ir mainījies. Es pārslēgšos uz mailing. Redzams, ka man vairs nekas nav jāpludina kopā, vai ne? Uzreiz jau viss jau ir noticies. Preview results izslēdz ārā un reku jau var redzēt visus šos te lauciņus, ja brīnuma lauciņus. Un aiziesim uz pēdējiem, ja, paskatīsimies. Viktors Caits, nu mēs neredzam viņa procentus pagaidām. Un 13. Kas mums ir? Reku mums ir, Jānis Vienalgs.
Citiem vārdiem sakot, mēs, ja mēs pamainām informāciju savā tabulā, pieliekam klāt, noņemam nost, tad tas viss arī pēc tam pa jaunam atturot vaļā mums šeit tiek iepludināts iekšā. Tā ka viss ir ideāli, tas viss strādā. Un tā ir tā labā vēsts, ka ja mēs uztaisam datu bāzi, tad mums nevajag datu bāzi pārtaisīt, vēl kaut ko tur savādāk darīt. Mums visa informācija nāk no turienes un katras izmaiņas, kas būs, mums arī notiks. Tikai nevajadzētu paralēli. Nu, sākt labot tabulā un arī apliecībā uzreiz. Nu, tad tur var rasties kaut kādas nesaprotamas lietas savstarpē. Bet no sākuma izmainam informāciju tabulā, aiztaisam cietumu saglabājumu un tad taisam vaļā šo te. Nu, un kas mums te ir? Finish, ja? Finish, merge. Edit individual dokuments. Ok, man te nav tie soļi jāaiziet, visi tie lodziņi tur ir. Nu, lūk, man ir sataisīts atkal jauns sākas un atkal šo te var izdrukāt ārā. Un ja man ir nepieciešams, nu, piemēram, šajā gadījumā man pienāca viena apliecība klāt, es izdrukāju ārā tikai šo te vienu dokumentu, protams, ne? Tas labums ir sekojošs. Es domāju, ka katrā nu, normālā iestādē šādas apliecības tiek kaut kur saglabātas, nu, kaut kādā datu bāzē, ka ir izsniegts tāds un tāds numurs tam un tam. Lai pēc tam, ja nu kaut kas pazūd vai nepieciešams noskaidrot kādu informāciju, mēs varam uzcelt augšā un apskatīties, kam un kādu numuru mēs izsniedzām, jo pretējā gadījumā mēs varam ar diviem vienādiem numuriem kādam izsniegt. Ne? Tas mums jebkurā gadījumā tā datu bāze vajadzīga. Un šeit mēs vienkārši šīs te gala rezultātus mēs jau varam pat neglabāt. Mēs jebkurā brīdī varam viņus atkal pa jaunam izeksportēt ārā. Tā kā, nu, nekāda vajadzība. Bet to melmedž pašu šabloniņu apliecību mēs varam paturēt sev, ja gribam. Bet galvenais mums paliek tie dati. Pienāk jauni cilvēki, kuriem jādruk ārā, atkal nomainam datumus, jo varbūt, kad šeit izdošanas vieta būs nevis Rīga jau, bet, nezinu, Rēzekne, piemēram, mēs ierakstam jaunu un viss tiek uztaisīts. Vai mainās apliecības forma vispār, jā? Ja? Pārtaisam savādāk un... varētu būt, bet es domāju, tas būtu diezgan... jautrs pasākums tāds, pirmkārt, es pat nestādos priekšā, nu, ar parastajiem printeriem neko tādu nevar uztaisīt, vajadzētu izdrukāt no sākuma četras stūrainas un tad apgriezt, bet tad visdrīzāk uz tipogrāfiju var kaut kā mēģināt uzreiz nosūtīt tos datus. Un ir, protams, arī uzņēmumi, kuri, nu, ne jau melmēģi viņi izmanto kādu citus automatizētus risinājumus, jo es nezinu, bet es pieļauju domu, ka melmēģi, ja mums būs tiešām 100 tūkstoši, 200 tūkstoši ieraksti, varbūt, ka tas viss stipri sāks bremzēties. Nu, bet es nezinu, es neesmu pārbaudījis to, man nav bijis nekad tāda baigā vēlma. Bet varbūt, kad jāpamēģina kādreiz, vai piemēram pie vieniem 1000, 2000 ierakstiem jau nesāk kaut kas aizķerties. Varbūt, kad viņiem ir kaut kāds limits, ka nevar uztaisīt vairāk par kaut kādu skaitu. Bet katrā gadījumā es par tādu skaitu nezinu, un jebkas, kas ietilpst kaut kādus 100, man liekas, ka es vairāk par 100 laikam arī neestaisīs. Nē, varbūt kāds līdz 200 kaut kur tā. Tur nekādas problēmas nav bijušas. Ok, tad par šo te lietu it kā būtu skaidrs. Un tad tā, šito es aiztaisīšu ciet, nesaklabāšu. Šeit ir skaidrs, ka tā tad visi šie te lauki man ir. Nu tad, kas man tagad būtu jāpieliek? Mēs gribam pielikt mūsu šajā šablonā tos rezultātus par tām komunikācijām un par dizainu. Ja? Es ieslēgšu šo preview results. Jo, lai es redzu, nu, kur ir kas, ja? Jo tie procenti man neko neizteica, kuram kādi ir procenti. Un es ierakstīšu komunikācijas un dizains. Ja? Teiksim, šeit būs tam kļūdiņa. Ja? Šeit būs šim cilvēkam ieraksts par komunikācijām dizainām. Nu, visiem apliecībās mēs liksim iekšā šos te rezultātus, komunikācijas. Un tagad, kad es esmu jau šajā apliecības režīmā, tad insert merge field, jo šeit man nav vairs tie 6 soļi, ja? Insert merge field, un mēs ieliekam pie komunikācijām komunikācijas,
un pie dizaina ieliksim dizainu. Nu, lūk, tagad es redzu, ka tik tiešām šeit ir komunikācijas, jo tie procenti man kaut kā neko neizteica. Nu, lūk, mēs redzam, ka tagad mēs varam paskatīties, ka ceicam, jā, dizainā ir 80%. Tātad tas, ko es nomainīju, arī ir. Nu, es tagad varētu atkal saglabāt šo te šabloniņu ar jauniem rezultātiem. Kam vēl būtu jāpievērš uzmanība? Nu, tagad, protams, es izraku par tādu atkal ārā, atkal var apstrādāt un tā joprojām. Kam būtu jāpievērš uzmanību? Tad, kad mums ir dati, tabulas dati, tā es tu atvēršu vaļā vēlreiz, dati, tā. Kam būtu jāpievērš uzmanību? Ja mums ir uzrunas, ļoti cienījamais, augstgodātais, ne, augstgodātais, ļoti cienījamais, ja? Es ceru, es pareizi. Tad atkarībā no dzimuma mainās. Sievietēm ir viens un vīriešiem ir otrs. Tas nozīmē, ka mēs nevaram visiem uztaisīt augstu godātais, jo būs sievietes. Un otrām gārtām, ja mums vēl parādās locījumi, es, labi, okay, es jūs ielūdzu, tas it kā nav problēma, bet jūs apmeklējāt arī, nē, nav problēma, kur mums parādās locījums kāds. Tātad viņa apmeklēja nodarbības, ja, un iegūt tādus, šādus rezultātus. Nu, piemēram, mēs atviecībā gribētu ierakstīt, nu, kaut vēl elementāri. Mēs gribētu ierakstīt absolventa vārds uzvārds. Kamēr ir vīrietis, tikmēr problēma nav, vai ne? Bet ja mums parādās sieviete, tad absolventa vārds uzvārds, nu, it kā varētu teikt, ja mēs runājam tieši par absolventu, tad nav problēma, bet, nu, smukāk būtu, ka mēs absolventes vārds uzvārds. Kā šo lietu risināt? Šo te lietu risināt mēs varam ļoti vienkārši, bet tajā pašā laikā ļoti piņķerīgi. Tad mums ir jāizveido jauns stabiņš, es tā darītu, izveidot jaunu stabiņu, kurā es ierakstītu absolvents vai absolventē, Tātad es aiztaisīšu apliecību ciet. Es ielikšu jaunu stabiņu. Tā, absolvents. Saku, un tagad man ir jāsakopē. Ok, man viņi tur visi ar lielo ierakstījās, nu, lai viņi rakstās ar lielo, man gudīgi sakot, tas nebūtu svarīgi. Absolvente. Absolvente. Nu, lūk, es esmu pielabojis šo te tabuliņu. Tagad man ir jauns, tātad, jauns tabiņš ar absolventiem. Aiztais viņu ciet, atkal attais vaļā apliecību. Atkal viņš man jautā, vai paņemt visu informāciju, protams. Un šeit nevis rakstīt vārds uzvārds, bet šeit es likšu iekšā to absolvents vai absolventi. Tātad insert merge field, un šeit es lieku absolvents. Un lūk, kas mums sanāca? Absolvents, absolventi, absolvents, absolventi. Tas vienkārši ir jāņem vērā, tad, kad mēs vācam kaut kādus datus, nu, piemēram, ir kaut kāda aptauja, aptaujas lapa, un mēs pēc tam tos datus gribēsim šādā veidā izmantot. Tad pie reģistrācijas varbūt ir vērts citreiz pajautāt, kas viņam pa dzimumu, sievieti vai vīrietis. Jo tiklīdz mēs savācam informāciju, vai viņš ir sievieti vai vīrietis, mēs pēc tam varam izmantot Excelī, tad, kad sāksim Excel apskatīt, tad Excelī var uztaisīt kādas īpašas formulas, ka visur tur, kur ir sievietis, rakstīt tā, visur, kur ir vīrietis, rakstīt tā, nu vai kaut vai tur var elementāri ar kopēšanu. Bet galvenais, ka mums jau ir informācija, kurš ir sievieti un kurš ir vīrietis, jā. Jo, ja mums tāda informācija būs, mums būs daudz vieglāk. Tagad mums sanāk visam sarakstam jāiet cauri ar roku, un tas viss jādara. Ar tā mēs varētu uzreiz visiem tiem, kuriem ir tur tas stabiņš sieviete, uzreiz, lai ieraksta absolventi. Nu, vienkārši replace funkciju, tas elementāri. Bet ja mums šī informācija nav,
tad, diemžēl, mums ir jāiet cauri visam. Un tas pats ir tas augsts godātais ļoti cienījumā. Tas pats, ja mums ir nepieciešams locījumā, re, kur man ir rakstīts Līna Tribe, bet ja man būtu vajadzīgs, teiksim, Maksims Ralovets, jā, vai tā tālāk, ja man būtu nepieciešams Līnai Tribe, tad man viss saraksts, visam sarakstam jāiet cauri un visam jāmaina. Tad, kad mēs veidojam datu bāzi, ir ārkārtīgi svarīgi izveidot pareizi šo te datu bāzi. Tāpat arī patiesībā ar tiem datiem ir, tad, kad tais reģistrācijas, bieži vien uztais tā kā man ir vārds uzvārds, ka vienā stabiņā ir ierakstīts. Ja nu man ir nepieciešams tikai vārdus vai tikai uzvārdus, tad rodās problēmas, kā tagad, lai es izvelku ārā. Tāpēc, tad, kad tiek veidotas šādas te tabuliņas, nu, teiksim, datu bāzes, tad vienmēr par to ir jāpadomā, vai mums viss ir pareizi, visa šī te informācija savākta, vai mums neradīsies kādas citas problēmas. Nu, lūk, tā kā tas viss, kā sakās, ir jāņem vērā, bet, nu, protams, ka visu var labot. Jautājums vienkārši, vai tas būs vairs tā vērts, ja mēs ar roku tagad visu paņemsim un pārlabosim, ja? Tā kā, pie tā vajadzētu arī vienmēr, nu, par to domāt.